apbrīnojam, kā agrāk radītās partitūras, kas laimīgā ceļā nonākušas līdz mūsdienām, uzrunā mūs ar kādu enerģiju un kā mums ir ļauts baudīt šos fenomenālos darbus. Roberta Šulmaņa dzīve, protams, nav bijusi rozēm kaisīta, un viņa dzīves gājums brīžiem atgādina asiem vaipstiem veidotu kardiogrammu, kur absolūti sajūsmas brīži un laimes situācijas mīs ar izmisuma un depresijas brīžiem. Taču viņa 3. simfonija ir radīta laikā, kad Šulmaņa dzīvē viss bija kārtībā. Un klausoties šo mūziku, jau pirmās taktis atver mūsu sajūtām, it kā mēs stāvētu uz Ķelnes tilta pāri Reinai un skatītos uz šo plašumu, un viņš stāstītu savai mīļai Klārai: skaties, kāds skaistums, skaties Ķelnes katedrāle. Un viss šis plašums jūtams mūzikā, viņš pievieno mentāli pūšamos un situmos instrumentus ar interesantām figurācijām, kas tam laikam pilnīgi neparasti atdzīvina šo faktūru. Šīs simfonijas 5 daļas ir kā tādas nelielas gleznas. Otrā daļa mūs ievadīt kā intīmā istabā pie kamīna, kur risinās dialogs starp diviem cilvēkiem, kas mierīgi dalās savās pārdomās. Trešā daļa iespējams, ka risinās kādā krociņā. 4. svētceļnieku gājiens, jau minētajā Ķelnes katedrāli, aplūkojot senas gleznas un gravīras. Un 5. daļa priecīgs fināls, kas tiešām ar neticamu enerģiju un fantastisku aizrautību pieliek punktu šim meistardarbam. Andrim Zenītim šobrīd ir nepieciešams miers, atelpa un mūzika uz klusuma robežas. Tāds ir viņa darbs Elīzijuma stīgām, kas ir domāts cilvēkiem, kuriem ir vajadzīgs vairāk klusuma nekā kņādas. Turpretī Gregors Mairhofers meklē atbildi uz svarīgu jautājumu, ko iesākt ar atkritumu kaudzi, uz kuras mēs arvien pieaugušos tempos dzīvojam un atrodamies. Viens no risinājumiem iespējams varētu būt kaut neliela daļa no šiem grūžiem iznest uz koncertu skatuves, un ko ar viņiem var izdarīt, to mēs uzzināsim kopā ar fantastisko bulgāru izcelsmes sitam instrumentu spēlētāju Liliju Vasiljevu. Bet pati svarīgākā ziņa ir tā, ka kamēr lielās ģildes daudz cietušās sienas apglāsta meistaru un restauratoru maigās rokas, simfonēta pārceļās uz šejieni, uz Latvijas Universitātes cēlo un akadēmisko lielo aulu. Šeit mēs būsim turpmākos vismaz 2 gadus ar savām koncertu programmām, un šeit mēs ceram un gaidām satikt arī jūs, mūsu klausītāji. Un pirmais tikšanās brīdis – 21. septembris. Simfonēta Rīga sezonas atklāšana. Mēs esam tai gatavi.